Re, viss ēters ir te! Jaunības avots Aija Jurjāna ir saistošs monogrāfisks mākslas albums, kurā vienviet izvērsti skatītas gleznotājas un pedagoģas Aijas Jurjānas darbības sfēras. Grāmatas sastādījusi gleznotājas Sandra Krastiņa un katra no grāmatas nodaļām veido stāstu par sievieti gleznotāju, kuras dzīves lielākā pamatvērtība bija ģimene. Monogrāfija ir iznākusi apgādā Neputns ar gleznotājas Aijas Jurjānas dzīves turpinājumu trim mazdēliem tikās mūsu kolēģa Ilze Strenga. Šitās, nu, tā ir ģimene, kas mamcītam bija visu laiku jāpabaro. Trīs jauni cilvēki – Kārlis Jurjāns, Georgs Kairišs un Jākaps Jurjāns – ir iezīmēti vai ieglasnoti mākslinieces viņa vecmāmiņas Aijas Jurjānas darbos. Tas ir laika liecības, kuras lasāmas un aplūkojamas gleznotājas Sandras Krastiņas sastādītajā monogrāfiskajā mākslas albumā Jaunības avots Aija Jurjāni. Ir man tāds atmiņā darbs. Viņš saucās laikam darbnīca. Nu, viņš vienmēr darbnīcā stāvējis, tas darbs. Un tur ir vienmēr bijis jauns jūris. Un pa logi redzam kaut kādu bērnu. Un vienmēr domā, kas ir par bērniem? Aija vienmēr lika zīmēt apsveikumu šo tradīciju. Kad katru reizi tur iedod kādam apsveikumu, visiem ir, kā no manas skatās, ka viņiem ir labāk abiem. Tas man deva tādu tā kā dzinēju, ka jā, es vienu dienu viņus pārspēju. Grāmatas stāstos par Aijas Jurjānas būtību ir ģimenes vērtība. Arī mākslinieca pati rakstīja dienas grāmatu, fiksēja laiku un daudz gleznoja savu ģimeni. Glezniecība, porcelāna virsglazūras apgleznojuma, akvareļa, skices, ilustrācijas, unikāli zīmējumi. Tagad aplūkojami grāmatā. Mūžam ir stāvējusi bilde bērns, kurš neko negrib, kas ir ar sakrastotām rokām attēlots bēbis. Kurš, protams, es esmu, jā. Aijas gleznas noteikti ir vērtīgas ar to ikdienišķās dzīves atainojumu. Tā ir tā mākslinieciskā vērtība. Tas, ko es redzēju Aijas darbos, bija tie, kas viņai ir bērģos tā kā izstādīti. Ir pilns ar gleznām, kuras es nekad nebiju vispār redzējis. Un par tiem darbiem man pašam manos darbos ir ļoti daudz krāsas. Piemēram, šis man ļoti likās skaists šis te. Stāsti, kā jauns cilvēks, laba pedagoga skolots, vēlāk kļūst par izcilu mākslinieku, arī ir grāmatas stāstos. Viņi saviem daudziem Rozentāla skolas audzēkņiem iemācīja darba vērtību. To novērtē Aijas un Jurjāna bērni – Kristīna, Ieva un Pāvils. Visi ir radoši spēcīgas personības. Mēs zīmējam no iztēles ar kādu. Mēs dzīvās dabas retāk. Zīmējām, bet Aija mums vienmēr tā nāca un viņa skatījās, ko mēs esam sazīmējuši. Nu, viņa deva mums citu perspektīvu, ko varbūt pamainīt un ko pamēģināt. Viena ļoti svarīga lieta, ko viņa ir teikusi, ka nu, tu taču tur neesi viens, ka mums ir tā kā vienam par otru jāatbild. Un tas arī kaut kā tenīs gleznās ir vienmēr bijis, ka nu, ir tas kopības moments ārkārtīgi bieži bijis. Monogrāfisks mākslas albums Jaunības avots Aija Jurjāna iznācis apgādā Neputns. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas Televīzija.